Raimunds Staprāns, Paula Kalniņa tiesāšana. Vārds autoram Raimundam Staprānam. Šī lūga ir rakstīta kā biedinājums, lai Latvijā tas vairs nekad neatkārtotos. Cerams. Arī tādēļ, lai atgādinātu, ka toreiz 34. Gadā mūs neapspieda nekādas svešsvars. Un es domāju, ka to ir svarīgi iekaumēs, vai ne? Bet gan latvieši paši sevi. Mēs šodien runājam par meliem, ko par mums izplatīja, un vēl šodien izplat krievi gan vācieši, bet aizmirsam politisks melus un represijas pašu vidū. LLL 2020 Latviešu lugu lasījumi projekta ietvaros piedāvājumu lugas saīsinātā varianta lasījumu. Lugā darbojas Pēteris Berģis. Ingmārs Čaklais, Birmingema, Lielbritānija. Pauls Kalniņš, Saimes priekšsēdis. Gundars Ābuliņš, Rīga, Latvija. Klāra, viņa sieva. Māra Luis, San Francisco, Amerikas Savienotās valstis. Vangs, politiskās pārvaldes darbinieks. Gīns Danne, Brisele, Beļģija. Jānis Fridriksons, politiskās pārvaldes priekšnieks. Henrijs Timermanis, Birmingema, Lielbritānija. Kārlis Ulmanis, ministru prezidents, pučists. Guntars Avinelis, Oslo, Norvēģija. Jānis Palkavnieks, kara tiesas priekšsēdis. Arnis Drille, ministere, Vācija. Jānis Karčevskis, prokurors. Ingris Priede, Londona, Lielbritānija. Roberts Štiglits, politiskās pārvaldes aģentūras vadītājs. Mārtiņš Vīksne, Birmingema, Lielbritānija. Sarks un Remarkas, Mārtiņš Zinbergs, Los Angeles, Amerikas Savienotās valsts. Kas ir Pauls Kalniņš? Šodien nenozīmīgs un aizmirsts vārds, bet ne viņa toreizējiem politiskajiem pretiniekam, ministru prezidentam Kārlim Ulmanim. Laužot tautas nobalsošanā pieņemto Latvijas satversmi, to pašu satversmi, kas šodien definē mūsu valsti kā tiesisku veidojumu, viņš viens ar dažiem palīgiem sagrāba varu savās rokās. Pučs saskaldīja Latviju tautu gandrīz divās vienlīdzīgās daļās. Kā sekas manāmas vēl šodien. Lai pučus attaisnotu, nepieciešami vainīgie. Bet kāpēc tieši Paulu Kalniņu, pēc profesijas ārstu, 5. Gada revolucionāru, starptautiski pazīstamu, mērenu sociāldemokrātu? Saimes sapulces locekli, kura sapnis par Eiropu jau toreiz bija līdzīgs šodienas Eiropas Savienības un Latvijas lomai tajā. Viņš bija četru saimu priekšsēdis. Kāpēc tieši Kalniņu, neskatoties uz to, ka viņu kā taisnīgu un godīgu cilvēku bija iedzienījuši pat viņa politiskie pretinieki, ieskaitot Kārlu Ulmanu. Paulam Kalniņam vienkārši nebija personīgo ienaidnieku. Tad kāpēc? Stāsts sākas 1934. Gada 15. Māja vakarā un ir faktuāli lielos vilcienos paties. Starp citu, mans vārds ir Berģis, un es esmu Paula Kalniņa advokāts, lai gan samērā nenozīmīga persona šinī stāstījumā. Sākotnēji, darbība norit Paula Kalniņa mājā Meža parkā, uz kurienu viņš nesen kā pārvācies. Pauls un viņa sieva dzīvo apakšējā stāvā, kamēr augšējo apdzīvo viņu dēls Bruno ar savu ģimeni. Ir vēls 15. Māja vakars, kad mājās pēc darba saimā ierodas Pauls, kur viņu sagaida sieva Klāra ar vakariņām. Pirmā aina. Visacis.
Bet es uzsildīšu. Nu, nevajadzēja. Es jau saimā šo to iekodu. Un iemetāt ar? Kur? Frakcijas sēdi ilga. Kaut kas svarīgs? Ne. Parastienieki. Starp citu, Bruno tevi meklēja. Kas viņam? Gribēju konsultēties par jauno vēlēšanu likumu. Pusnaktī? Kādam jāraksta. Tu jau neesi vienīgais. Kas jauns saimā? Saimas sesiju sākot pie mums pienāca Ulmanis. Viņam neatliekami uz kādu stundu jāaizejot. Pēc stundas Ulmanis atskrēja galīgi sarkans, aizelsies un nu, tā nu šim iznāca nostāties kāda mūsējā priekšā. Un šis, nu, neatceros tā vārdu pavārdam, bet apmēram tā teica, nu, kad nu jūs, Ulmaņkungs, savu apvērsumu taisīsiet, tad nu gan ar mums tā saudzīgāk apējieties. Idiots! Un Ulmanis? Nu, tu jau viņu pazīsti. Piesārcis, tāpat kā vienmēr smaidīdams, nu, protams, cik vien manos spēkos stāvēs, nu, tu jau zini, kad vajag viņš prot izlikties sirsnīgs. Es, nu, gan viņu teikt to ņemt nopietnāk. Kura? Ulmaņa. Nu, nē, es jocīga. Un lai nu ko Ulmanim varētu pārmest godkārību? Jā, bet nu, demokrāts viņš ir bijis vienmēr cauri un cauri. Man nu gan viņš. Vai negribi pirms gulētiešanas tēju? O, paldies. Un cukuru arī. Tu jau zini, tas Bastiāns. Viņš frakcijas sanāksmē bija sev līdz atvedis valsts kontrolieri Ivanovu. Tieši no valdības sēdes viņam licies savādi, ka sēdes vidū Ulmanis pēkšņi iededzis sarkanu uguni, kas nozīmē, ka sēde ir slepena. Un nozvērinājis par teikto, neko nevienam nedrīkst izpaust. Tev cukurs. Paldies. Tu klausies? Nu, redz, viņš paziņojas, ka nama esot karavīri, kas sēdi apsargājot, tāpat arī prezidenta pīli un citās iestādēs. No citrona tikai pušķēlīte palikusi. Nu, to pašu. Paldies. Redzi, viņš Ulmanis Ivanovam paskaidrojas, ka viņam kā ministra prezidentam nācis zināms, ka nākamajā naktī daži krimināli elementi gribot rīkot tračus un traucēt valsts dzīvi. Stostīdamies minējis pulkveža Ozola leģionārus un vēl kādus tur, un sēdi slēdzot kabinetu nobiktējis, nevienam to neizpaust. Izņemot pļāpu Ivanovu. Vai negribi biskvītu? Nē, paldies. Nu jā, un neskatoties uz to, ka viņš no Ulmaņa arī dabūs pa galvu, Ivanovam licies, ka saimē tas būtu jāzina. Vienu vai divus biskvītus? Vienu. Nu, vai tu gribi dzirdēt manas domas? Tagad jau mēnešiem līdz apnikumam baumo par šādu vai tādu apvērsumu. Labie kreisie fašisti, leģionāri. Valstī valda miers un saimnieciskā krīze ar katru dienu uzlabojas. Bet, nu, ekstrēmistiem jau nekur neaizbēgsi. Optimists. Gribi manas domas. Es gan Kārlītim neuzticētos. Vai tu nezini, cik viņš godkārīgs? Nu, kurš politiķis nav? Un cik tad viņam to atbalstītāji? Pat savā partijā nav vairākumu. Un pēdējās vēlēšanās viņi tikko neizbalsoja no Saeimas. Un runas par nekārtībām un korupciju viņa bankā joprojām nav apklusušas. Bet, nu, viens gan, atklāti pret demokrātiju viņš nekad nav uzstājies. Kā jaunēklis, viņš vienmēr bija noslēpumains. Turējās pats pa sevi, kamēr mēs citi lakstojāmies. Nopietnas cilvēks. Tavās acīs. Viņš dzīvoja vienā istabā ar manu brāli. To jau tu man stāstīji. Nu, tikai lai tev lieku reizi atgādināt. Viņš nekad nepeldējās, nelēc ezerā pliks kā citi puikas. Slēpa. Vienmēr kaut ko slēpa. Un mans brālis sacīja, ka Kārlītis skatoties uz viņu tādām savādām balgām acīm, kā iemīlējies. Šim tā esi neomulīgi palicis. Tas tikai viņa galvā.
Nu, kā tu pats nezinātu, ko tauta runā? Tauta vienmēr tanko. Nu, labi, lai tevi nomierinātu mājās braucot, es liku šoferim lēni nobraukt gar ārlietu ministriju. Kurš šis ar Munteru pa nakstu lakstojas? Nu, tad... Vēroju, bet nekā neparasta neredzēju. Viss kluss un mierīgs, kā vienmēr. Un iegāji iekšā paskatīties? Ja mēs visi būtu tik aizdomīgi kā tu. Politika mani par tādu ir pataisījusi. Atceries, ko par Kārlīti 19. Teica von der Goltz. Tas jūsu prezidents, cūku tirgotājs, glumš kā zutis. Un tu to dulo vācieti tagad stādi sev par paraugu. Miegsnāt? Jā, gadi. Un zini, ko tā garjā pļāpāšana frakcijas sēdēs man jau sāk nogurdināt. Mani arī. 10 gadi par Saeimas priekšsēdi. Vai tev nepietiek? Nu, uz to pusi jau iet. Atstāj draugs, es citu savākšu. Vai nāksi? Ej vien. Man jāatslēdzas. Es vēl kādu brīdi palasīšu. Klāra aiziet. Pauls paņem avīzi un last. Ārā dzird zemesvēšus čirpstam. Pēkšņi asi klaudzieni pie durvīm. Pauls pieceļas. Policija! Tūlīt atveriet durvis! Policija! Mums ir kratīšanas pavēle. Tūlīt uz pēdām! Policijai nav ko meklēt Saeimas deputāta dzīvoklī. Dabūjiet no Saeimas atļauju un tad nāciet. Jūs to nožēlosiet! No istabes izskrien Klāra. Nelaid viņus iekšā! Noziedznieka, kas tikai izliekas par aizpultē durvis! Zvani policijai. Klāra zvana. Nedarbojas. Pauls aizbultē durvis. Ejiet tūlīt prom, jeb es saukšu. Dzird šķindošus stiklus. Tiek lausti logu rāmi. Caur salausto logu iekāp policists un atbultē durvis no iekšpuses. Istabā ienāk divi citi policisti uniformās un policiskās pārvaldes aģents Vangs. Civīlā. Visi apbruņoti ar šautenēm. Kāpēc pretojāties? Kas jūs tādi esat? Vangs, politiskā pārvalde. Kāpēc izdauzījāt logu? Par to jums būs jāsamaksā. Klusu! Šeit politiskās pārvaldes rīkojums izdarīt kratīšanu. Lasiet! Vangs pasniedz lapu. Vai jūs nezināt likumu, ka Saeimas locekli nedrīkst nekratīt, nec arī apcietināt bez Saeimas piekrišanas? Tūlīt atstājiet manu māju, jeb es zvanīšu prezidentam. Mēģina zvanīt. Es jau teicu, telefona vadi sarauti. Beidziet muldē. Kratīšana tiks izdarīta likumā paredzētajā kārtībā. Un jūs abi stāviet, kur esat, un nekustieties. Pret abiem pavērsi šautenu stogu. Policisti rauj vaļā atvilknes, apgāž matračus, plīst trauki. Pauls un Klāra stāv apkampušies istabas vidū. Kur jūsu ieroči? Nav. Nu, izņemot medību bisi. Melojat. Man te rakstīts, ka jūsu mājā paslēpta kaste ieroču. Meklējiet. Bet ticiet man, jūs neko neatradīsiet. Man teica, ka bēļos. Policis nones no augšas kasti, kurā atrod revolverus. Nu, redziet. Revolveri. Vesela kaste. Es jau tā domāju. Tie nav mūsu. Tie pieder valstī. Uz Paulu? Es tev aizmirsu pateikt, ka Bruno, kur tie gadi, kad viņš uzņēmās tos uzglabāt? Tas Bruno... Viņam vajadzēja mani iepriekš brīdināt. Uz Vanku? Mani kungi,
Šie ir legāli par valsts līdzekļiem pirkti ieroči skujenieku valdības laikā, varbūt jai valsts iestāžu aizsardzībai. Vēl ko izdomāsiet. Sastādiet protokolu. Un jūs, kungs, taisieties līdzi. Es esmu Saeimas deputāts, es nekur neiešu. Vai neapzināties, ka viņš pēc prezidenta ir valsts otrais pilsonis? Vienkāršs noziedznieks. Un ja viņš pretosies, mēs viņu tūlīt saslēgsim dzelžos un paņemsim ar varu. Es tev iešu līdzi, lai pa ceļam nenošauj. Nav jau kā cara laikos. Te ir demokrātija. Vismaz gabaliņu. Klusu! Man pavēlēts jūs turēt mājas arestā līdz turpmākam. Uz Paulu. Un jūs, kungs, tagad soļosiet sardzes pavadībā uz politisko pārvaldi. Vairākus kilometrus iet kājām cauri mežparkam un tad pa brīvības ielu. Nē, tādu pazemojumu es nepieņemu. Tad labāk šaujiet mani nost uz vietas. Gaidiet. Vāns sačukstas ar pārējiem. Tad skaļ. Izsauciet aresta mašīnu. Pie vēlne. Telefons nedarbojas. Iestumsim mūsējā. Un jūs, deputāta kungs, labāk nekustieties. Citādi pabakstīsim jūs ar durkļiem. Otrā aina. 10 stundas vēlāk. Politiskās pārvaldes istaba. Kamera. Uz krēsta sēž Pauls. Vankam ienākot, pieceļas. Es vēlos runāt ar prezidentu. Jūsu dokumentus. Te ir mana pase un Saeimas deputāta apliecība. Visas kabatas uz āru. Visu naudu, kas ir. Jūsu vārds. Pauls? Kalniņš? Deputāts, Saeimas priekšsēdētājs? Vai varētu dabūt vismaz kādu avīzi, lai zinātu, kas notiek? Vanks raksta galvu pieliecis. Pagājušajā naktī ir notikušas lielas pārmaiņas. Tauta ir ņēmusi valsts likteņu savās rokās. Latvija tauta ir teikusi savu vārdu. To jūs nevarat zināt. Visas mājas Rīgā ir karogotas. Tas ir pietiekams pierādījums, ka tauta atbalsta notikušās pārmaiņas. Vai karogi ir izkārti brīvprātīgi vai tāpēc, ka policija tā pavēlējusi? Policija tikai izpilda tautas vēlēšanos. Jā. Ar kājām saminot likumus? Es nekā nezinu par likumiem, bet te man tagad prasa, vai atzīstaties par vainību. Es esmu šeit pavadījis jau turpat veselu dienu. Man kā Latvijas pilsonim ir tiesības zināt apcietināšanas iemeslus. Jūs esat noziedzies pret Latvijas tautu. Pilnīgi otrādi. Pret Latvijas tautu esat noziedzies jūs. Latvijas Republikas satversmes 29. Punktā ir teikts, ka Saeimas locekļus nedrīkst apcietināt vai izdarīt kratīšanu, ja tam nepiekrīt Saeima. Man nav vaļas ar jums diskutēt par politiku. Mans darbs ir atzīmēt, vai esat noziedzies pret valsti un tautu. Pārkāpjot kuru likuma punktu? Par to savulaikus saņemsiet cīku apsūdzības formulējumu. Vai es drīkstu piezvanīt savai sievai? Par to tiksiet savulaikus informēts. Ir pagājušas 10 stundas, un neviens man nav piedāvājis pat glāzi ūdens. Ūdeni dabūsiet. Un ja esat izsalcis, varat savu mani pasūtīt ēdamo pēc izvēles. Maizi, sieru, kaut ko citu. Izdevumus par pārtiku atskaitīs no jūsu atņemtās naudas. Tagad no jūsu nostājas varu tikai konstatēt, ka par vainīgu neatzīstaties. Nu, tā kā nezinu, kam atzīties un par ko tad šī vietā atstājiet baltu lapu. Par to es arī ziņošu savai priekšniecībai. Trešā aina. Otrā nakts. Politiskās pārvaldes istaba uz grīdas. Pārsedzies ar segu un mēteli pagalvī guļ Pauls. Ienāk Vanks. Celieties! Tūlīt celieties! Nekādu gulēšanu! Divos no rīta? Te jums apsūdzības formulējums. Tūlīt parakstiet.
Nu atstājiet, es rīt dienas gaismā izlasīšu. Tikai parakstiet, tas viss. Ne bez lasīšanas. Tad lasiet ātri. Pauls kaļi lasa. Sākot ar Latvijas neatkarības proklamēšanu, Latvijā pastāvēja un darbojās Latvijas sociāldemokratiskā strādnieku partija, kura spraudusi sev par mērķi šķiru cīņas ceļā gāzt Latvijas valsts iekārtu. Nu, mēli jau ar pirmo teikumu. Bez komentāriem lūdzu. Valsts lasa un purina galvu. Ar diktatūras palīdzību salaužot buržuāzijas pretestību ar ieročiem rokās iekarot sev valsts varu. Ne, nu, nu, meli, ne, neko tādas neparakstu. Jūs nesaprotat. Paraksts nenozīmē, ka pievienojaties apsūdzībai. Tas tikai nozīmē, ka esat apsūdzību izlasījis. Nu, bet mans vārds tur specifiski nav minēts. Esat piederējis partijai. Partijām piederam mēs visi, arī jūs. Ja partija vainīga, tad automātiski visi tās biedri vainīgi. Parakstiet, jeb man te būs jāsēž ar jums līdz rītam. Pauls rakstas, skaļi runādams. Es, legāls Latvijas pilsonis, noliedzot un protestējot pret augstāk minētās apsūdzības melīgo saturu zem spiediena parakstos. Pauls Kalniņš, Saeimas deputāts un tās priekšsēdētājs. Pauls ir rakstu vankam. Jā, lasiet. Nekādas piezīmes, tikai parakstu un nekādus titulus. Jūs neesat nekāds priekšsēdētājs, bet vienkārši apcietinātais un par pretošanos valsts varai tiksiet sodīts. Lūdzu, nekliedziet. Par dienestam nepiedienīgu rīcību jūs esat tas, pret kuru vajadzētu sākt disciplināru akciju. Mans Dievs, kur mans prāts bija agrāk. Patiesībā šis papīrs ir pilnīgi pretlikumīgs, pat nelegāls, un es to nekādos apstākļos neparakstīšu. Par to jūs tiksiet atsevišķi sodīts likumā paredzētajā kārtībā. Kādā kārtībā? Kādā? Un kas šo apsūdzību ir rakstījis? Jūs? Labi, neparakstiet. Bet es jūs brīdinu un vēlreiz brīdinu. Par šādu rīcību jūs tiksiet smagi tiesāts. Ticiet man, jūs to nožēlosiet. Es esmu šeit jau divas dienas. Pie manis nav laisti mani tuvinieki. Par citiem nemaz nerunājot, man nav bijis iespējas pats sazināties ar savu advokātu. Man nav ne mazākās jēgas, kas ārā notiek. Kam šobrīd pieder valsts var? Aizsargiem, leģionāriem, varbūt komunistiem? Nu, runājiet! Cik ilgi es šeit tikšu turēts pilnīgā neziņas stāvoklī? Vienīgais, kas jums jāzina, ka tu līdz no rīta tiksiet no šejienes pārvest uz citu vietu. Tādēļ ieteicu jums jau laiku savākt savas mantiņas. Uz kurieni? To man nav atļauts jums teikt. Klausieties, kā cilvēks cilvēkam, es jums saku. Pat cara laikā apcietinātais dabūja vismaz nu, kādu informāciju par savu likteni. Nu, kur tad? Uz kā rātavām? Vai uz nošaušanu bēgot? Vai... Gribētu gan jūs zināt. Labāk sāciet vākt savas mantiņas. Ceturtā aina. Trīs nedēļas vēlāk. Centrālcietums Rīgā. Kamera ir 5 soļus gara, 3 soļus plata. Maskaldiņš, ķeblītis, pie sienas pieslēgta gulta. Pie griestiem mas aizreskots lodziņš. Kaptā vienkārši painis vajadzību kārtošanai. Kamerā ienāk klāra, abi apkāpjas. Ir pagājušas vairākas nedēļas, bet nebija nevēsts. Man un bedeklai ar bērniņu uzlika mājas arestu, ko tikai vakar atcēla. Kā jūs visas iztikāt? Paldies Dievam, ka mums labi kaimiņi. Kā tik ārā tā aizskrēju uz politiskajā pārvaldē pie Fridrikssona un kritu viņu priekšā gandrīz vai ceļos. Nu, nevajadzēja gan tev. Bet
ko citu, lai es darītu? Pēc sazināšanās ar Ulmanu, viņš ar gariem zobiem atļāva man tevi apciemot. Nobiktēji tikai, lai nerunājot par politiku. Tu neizskaties labi. Nu, kad man šeit pārveda, es nezinu, stundu, varbūt ilgāk, mani izģērba pilnīgi kailu un lika stāvēt. Augstā akmens grīda bija kā ledus. Mūsu lēnā garā svēra, mērī, kā tad preci. Labāk stāst, kas notiek ārpusē. Mums jau nav avīžu un grāmatas ir tikai tās, kas cietuma bibliotēkā. Par Ulmaņa puču tu jau laikam... Nu, jā, jā. Ja kāds mani par to agrāk būtu brīdinājis, es tam neticētu. Bet šo tu gan neticēsi. Tavs draugs skujinieks tagad Ulmaņa viceministrs. Stāsta, ka esot pieaicināts pēdējā minūtē pēc Baloža pieprasījuma. Nu, viņš nekad nav bijis man tāds īsts draugs. Un tagad pats savas rakstītās satversmes nodevējs. Cik pretrunu pilna var būt cilvēka daba? Kādas tur pretrunas? Tāpat kā Ulmans, viņš zināja, ka nākamajā saimā viņu vairs neievēlētu. Nu, Dievs ar viņu. Bet tagad, nu, cik ir arestēto? Nu, runā, ka kādi 2000. Par karja stāvokļa izsludināšanu tu jau laikam zini. Bet, jā, bet pret ko? Vai ir kādas sacelšanās, nemieri? Viss mierīgi, kā vienmēr. Ja neskaita bruņotos aizsargs, kas laistās gar valsts iestādēm. Tautas namu gan ar ložmetējiem aplēnca iekšā esošos izsvied uz ielas un tad okupēja un tagad to sauc par aizsargunā. Un nekāda pretošanās no saimas puses vai prezidija? Arestēti visi nozīmīgākie politiķi, intelektuāļi, ieskaitot bīskapu Rancānu. Sanāksmes atļautas tikai ar politiskās pārvaldes piekrišanu. Bet prese? Avīzes? Izņemot pāris, visas slēgtas un tām pašām iepriekšēja cenzūra. Un tauta? Tauta uz ielām? Apsveicēju netrūkst, bet par valdības kritizēšanu draud smagi sodi. Un Ulmanis pats? Viņš izsludinājis sev par vadoni. Neticu. Netici, bet fakts. Tu izskaties 10 gadus novecojis. Kā jūs te baro? Pusdienās ir... Šķidrā kāpostu zupa ar siļķes gabaliņu. Cara cietumā bija labāk. Bet kā jūs iztiekat? Te vēl jāgādā par vedeklu? Tikai nekļūsti tagad dusmīgs. Es izūtrupēju tevis dāvāt to zelta kaklarotu un pāris Eliesa gleznas. Tikai mantas. Vairāk gan. Tu klusē. Vai tevi neinteresē, kas notiek ar Bruno? Man nemaz negribas par to runāt. Kā kādu slepkavu. Visciešākajā apcietinājumā. Nevienu no ārpuses pie viņa neielaiži. Nu, man taču vajadzēja tos ieročus, tos pāris ieročus pārreģistrēt. Pēc 7 gadiem, nu kam tas ienāca prāt? Toreiz tas viss bija tik legāli ar tā paša tava ministru prezidentu skujinieka ziņu un piekrišanu. Un tagad skujinieka muti cietīt, kā tas nebūtu noticis. Vajadzētu tikai vienu viņa vārdiņu un Bruno. Būtu brīvībā. Viņi taču bija paziņas, vai nebija? Tu zini,
Es nevaru un nevaru noticēt, ka viņš būtu pastāstījis par tiem ieročiem, lai Ulmanim pielabinātos. Viņš bija vienīgais. Vienīgais, kurš zināja. Nē, es neticu. Ulmanim vajadzēja kādu iegānstu. Un jūs visi iekritāt viņu izliktajā murdā. Ienāk cietumsargs. Apmeklējuma laiks beidzies. Tikai vienu minūtīti, lūdzu. Vai es jums reiz neteicu, apmeklējuma laiks beidzies? Piektā aina. Kamerā uz gultiņa sēž Pauls. Ienāk politiskās pārvaldes priekšnieks Fridriksons. Smalts, labi ģērbs kungs ar laipnām manierēm. Fridriksons, man tas nepopulārais gods būt par politiskās pārvaldes priekšnieku. Pirms sākam runāt par jebko, es jums izsaku formālu protestu, ka mani kā Saeimas priekšsēdi un valsts otro pilsoni saskaņā ar Latvijas satversmi var arestēt un tiesāt tikai ar Saeimas piekrišanu. Nelaime tikai, ka Saeima vairs neeksistē. Un kas tad eksistē tās vietā? Nodibinājusies jauna valdība. Un kas šo valdību sastādījis? Vadonis. Un kas iecēlis vadoni? Latvijas tautas vajadzības un vēlēšanās. Bet tagad runāsim par lietu. Pagaid, vien atsmirklīt. Kas tad notiek ar Saeimas izdotajiem likumiem? Līdz jaunu likumu izstrādāšanai vadoņa griba ir likums. Un mums abiem kā lojāliem Latvijas pilsoņiem ir svēts valstisks pienākums. Pakļauties bez iebildumiem vadoņa gribai. Pat jums, Kalniņa kungs, pat jums, Kalniņa kungs. Bet pie lietas, jūsu zociķu partija vienojās ar komunistiem, lai ar varu gāzt pastāvošo iekārtu. Šis ir smagākais valsts noziegums, par ko draud mazākai. 18 gadu pārmācības namā. Un es uzsveru mazākais. Kļūda. Tā kā satversme ir atcelta, tad arī šis soda punkts vairs neeksistē. Kuri punkti eksistē un kuri neeksistē, to nosaka vadone. Bet tagad par ļoti nopietnu lietu. Kratot jūsu māju, bēniņos atrasta kaste ar revolveriem. Bez patronām. Saskaitījām ar 800 patronām. Noziegums, par ko kara laikā parasti piespriež nāves sodu. Man tagad rodas iespējas, ka jūs esat šeit ieradies, lai man iebiedētu. Nebūt ne. Es tikai gribu atgādināt jums jūsu stāvokļa nopietnību. Tālāk, man te vēl ir ziņojumi par kādām to slepenām grupām, lai destabilizētu valsti, kas kara laikā ir viens no vissmagākajiem noziegumiem. Lai pasargātu satversmi un demokrātiju. Bet tagad jums ļoti nepatīkam lieta. Jūs taču zināt, ka valstī valda kara stāvoklis. Tādēļ es jūs laikus brīdinu, ka jūsu lietu iztiesās pēc kara laika likumiem. Es nesaprotu. Man piedāvātie tā saucamie pārkāpumi un aresti taču notika pirms kara stāvokļa izsludināšanas. Likums par kara stāvokli stājās spēkā ar atpakaļējošu datumu. Bet tā tas nenotiek nevienā civilizētā valstī. Katrā neatkarīgā, suverēnā valstī kā Latvija patur sev tiesību interpretēt likumus pēc sava prāta un saprašana. To ņemot vērā, vadons ir nolēmis, ka jūsu lietu iztiesās kara tiesa. Pēc kara laika likumiem un līdz jaunu likumu izstrādāšanai vadoņa vārds ir likums.
Tādēļ vai pieņemsiet, kā draugs draugam, labu padomu? Aizrakstiet vēstulī, ka esat pārprasts, esat darbojies zem partijas kreisās pārspiediena, un tagad pēc dziļām pārdomām atbalstāt notikušās pārmaiņas. Es esmu zvērējis sargāt tautas doto satversmi un neesmu gatavs savu zvērestu laust. Jums nav jālauž zvērests kaut kam tādam, kas ir beidzis eksistēt. Loģiski? Loģiski. Es padomāšu, bet tikai padomāšu. Jā, padomājiet gan, bet vienu gan atcerieties. Šī mūsu saruna ir slēpenā, un par tās izpaušanu citiem, ieskaitot jūsu sievu. Nu, jūs pats gudrs cilvēks būdams. Vai tad man jums? Es saprotu. Vai Ulmanis pavēlēja jums mani nopratināt? Ja varbūt tas bija sirdsapziņas pārmetumu mocītais skujenīgs? Fritriksons pieceļas. Man tiešām bija liels prieks ar jums personīgi iepazīties. Biju tik daudz laba par jums dzirdējis. Un tagad esmu apmierināts, ka tas viss ir patiesība. Ja jums kāda vajadzība? Viena. Ir pagājuši 2 mēneši, bet es vēl neesmu saņēmis formālu apsūdzību. Latvijas likumi paredz. Jums jāsaprot, ka vadonis ir tik aizņemts, lai valsti nostādītu uz kājām, bet katrā ziņā es par to painteresēšos. Un ja jums kāda personīga vajadzība attiecībā uz jūsu veselību? Paldies, es iztikšu, kā ir. Pārdomājiet, un tad ziņojiet man. Dzirdēju, ka jūs mokot hronisks bronhīts. Atsūtīšu cietu mārstu, lai jūs izmeklē. Un par siltumu es parūpēšos. Stastāina. Ulmaņa kabinets. Ienāk Klāra. Ulmanis pieceļas, dodu roku. Gan labprātāk būtu jūs saticis normālos apstākļos. Es arī. Lūdzu, runājiet. Mans laiks ir ierobežots. Mēs taču laikam kādreiz bijām uz tu. Es neatceros, bet ja jūs uz to pastāvat... Es ceru, ka vismaz atceraties liesmojošās dienas Daņševskas pancijā, kad jūs gulējāt ar manu brālīti vienā istabā un... Mēs, skuķenes, uzbāzāmies jums ar savu amatierisko žurnālītu vārpa. Es par tādu vārpu neko neatceros. Jūs toreiz bijāt tāds glīts, kautrīgs zēns, kurš no mums dulām skuķiem vairījās. To es arī neatceros. Bet, ja jūs uz to pastāvat, tad tā laikam bija. Bet tagad gan atvainojiet. Man galva tik pilna ar lietām, kas jādara. Piedodiet manu pļāpāšanu, bet pirms runājam, gribu jums vēlreiz pateikties par skaistajām rozēm, ko atsūtījāt manā vārda dienā. Man kā sievietei tas bija ļoti svarīgi. Ņemiet par labu, bet šis laikam nebija iemesls, kādēļ nācāt. Nē, bet es gribēju tikai tev atvainojiet. Jums atgādināt, ka pagātnē mūsu attiecības bija? Es jūs arī vienmēr kā cilvēku esmu augstu vērtējis, un to es darīšu arī turpmāk. Paldies. Tieši tādēļ es pieņemu, ka jūs taču laikam esat informēts, kas noticis ar manu vīru. Esmu. Tāpēc vai drīkstētu jūs lūgt man paskaidrot? Kāpēc viņš ir? Jūs redzat, cik esmu aizņemts. Man grūti dot izziņu par atsevišķām personām. Ieteicu jums šajā lietā griezties pie Fridriksona. Mans vīrs Pauls Kalniņš kā otrais pilsonis
Nav atsevišķa persona. Jā, jums jāsaprot, ka man nav bijis laika iedziļināties viņa lietā. Kā saniem paziņām. Es būtu tik pateicīgi, ja jūs šoreiz taisītu izņēmumu. Jūs vīrs ir aizturēts sakarā ar to, ka no politiskās pārvaldes aģentūras vadītājs Štiglica ir ienākušas ziņas par sociāldemokrātu noziedzīgo darbību visā Latvijas pastāvēšanas laikā. Arī, ka pie jūsu vīrkunga atrast ieroči, kas kara stāvoklī ir smags noziegums. Bet par manu vīru var lemt tikai Saeima. Cienītā kundze, tā kā Saeima ir atlaista, tad par jūsu vīrkunga liktem lem pastāvošā Latvijas valdība un tās nozīmētā karja tiesa. Kārli, atvainojiet, bet jūs taču pazīstat manu vīru. No 5. Gada revolūcijas laikiem esat kopā ar viņu strādājis Zemes padomē. Jūs pats esat pagātnē komentējis, ka viņš kaut sociāldemokrāts ir goda cilvēks. Vienmēr ir darbojies neatkarīgās Latvijas labā. Nekad nav pārkāpis tās likums. Jūs taču neapstrīdēsiet, ka būdams Saeimas priekšsēdētāja amatā Pauls vienmēr ir bijis taisnis un bezpartisks un vienmēr iestājies par savu ideoloģisko pretinieku tiesībām. Un galvenais, viņš vienmēr ir aktīvi nostājies pret visām grupām, kas apdraudējušas Latvijas drošību un sevišķi pret komunistiem. Es vēl gribētu piebilst, ka... Tam, ko jūs, kundze, sakāt, ir no jūsu viedokļa taisnība. Bet es kā valdības galva nedrīkstu ignorēt man padoto iestāžu ziņojumus par apstākļiem, kas apdraud valsts drošību. Pat tās eksistenci aizturamo sarakstu sastādīja Fridrikssons un pulkvedis Ķiķulis. Ejiet pie viņiem! Tur jau es esmu bijis. Tad jau viss kārtībā. Jums vēl kaut kas? Īsti un ātri. Ņemot vērā mūsu pagātnes attiecību. Vai es drīkstētu jūs no sirds lūgt, Paulu atbrīvot? Es esmu gatava kā viņa sieva jums un jūs liecinieku priekšā zvērēt, ka visas pret viņu vērstās apsūdzības ir nepamatotas. Jūs taču pazīstat mani personīgi. Es galvoju ar savu brīvību, ka viņš nekur neaizpēks. Uz mūsu sanās draudzības pamata es jūs no sirds tādēļ lūdzu. Kundze. Es saprotu jūsu stāvu, bet saprotat arī manēju. Ja es sāktu jaukties valsts legālo orgānu funkcijās, tad man varētu sākt apvainot korupcijā. Es nesaprotu, kas varētu būt tā iestāde, kas šobrīd drīkstētu jūs apvainot korupcijā? Valdība. Bet kam šī valdība padota? Jūs nesat tā persona, kas man šeit pratinās. Ko tad galu galā jūs gribat no manis? Lai es atsautu visu, kas noticis, eju pie jūsu vīra kunga novūkties? Es nesaprotu, ko gan cilvēki kādreiz neiedomājas. Ulmanis iedzer pāris tablešu ar glāzi ūdens, ko viņš iztukšo. Ko es šajās dienās esmu pārdzīvojis, to jūs nekad nesapratīsiet. Arī to, ka es visu to daru Latvijas labā. Man te nāk padomu no visām pusēm, un man ir jāizšķir, lai atrastu Latvijai to labāko. Man nav laika nodarboties ar atsevišķiem gadījumiem. Atvainojiet, kundze! Prezidenta kungs, Pauls, kā mēs visi nākamajos gados, arī viņa veselība nav tā spožākā. Viņš ir ievietots vieninieka kamerā, kurā liek tikai slepkavas. Viņa dzīves apstākļi ir sliktāka kā cara laikā. Vai jūs nevarētu atvieglot viņa stāvokli, vismaz piešķirot viņam āres arestu, kā to darījāt ar viņu Saeimas kolēģi bīskapu Rancam? Es jau jums reiz teicu, ka nejaukšos valsts iestāžu funkcijās. Bet jums kā valdības galvam ir uz to tiesības. Ulmanis pats telefonu klausuli. Vai jūs būtu tik laipna un pavadītu cienīto Kalniņa kundzi līdz durvīm? Mūsu saruna ir beigusies. Septītā aina. Pagājuši 4 mēneši. Centrāla cietuma kamera. Ierodas Klāra.
Vai tev ir kādas jaunas ziņas no Bruno? Nekādas. Joprojām viennieku kamerā pilnīgā izolācijā. Es pagājušo nakti nemaz nevarēju aizmigt. Par nelegālu ieloču glabāšanu kara laikā draud nāmas sūds. Un Ulmanis viņu ir ienīdis jau no pirmās dienas. Labākā gadījumā viņu kara tiesa uz mūžu ieslodzīs kādā pārmācības namā. Lai nav ironija. Par satversmes glābšanu pārmācības namā. Es esmu norūpējusies par tevi. Vai tu apzinies, ka ir jau pagājuši 4 mēneši kopš tevi apcietināja? Un tavs bronhīts te mitrumā. Nu, vismaz nav kļūst sliktāks. Nu, bet laiks gan rit lēni. Bez tevis te nevienu citu nepielaižu. Un daždien šķiet, ka es vispār aizmirsīšu runāt. Tikai, kad cietums sargs iestūmi palodziņu ēdienu, es varu kaut ko pateikt, bet viņam jau ir aizliegt vadīt jau kādas sarunas. Dienas paiet, kad nepārmijam nevienu vārdu. Un no prokuratūras vēl nav nekādu ziņu? Neviens jau te neko nezinu un nesaka. Nu, tikai to, ka vēl vācot pierādījumus. Nu, tāds kāds tu šodien esi. Man nemaz nevajadzēja ieminēties. Izdabūju audiens pie Ulmaņa. Vai tad mēs par to nerunājām? Es zinu, ka tu man to aizliedzi. Tev nevajadzēja zemoties viņa priekšā. Domā, ka man nebija grūti. Bet atceries, viņš vienmēr ir bijis tik lipīgi laipns, sūtīja puķis. Un uz tā pamata es domāju, ka viņš... Glums politiķis. Glumiķis. Kāpēc visiem šiem gadiem tu to neapzinies? Tev kā vienmēr taisnība. Man šoreiz likās, kad es runāju pilnīgi svešu cilvēku, it kā viņš nebūtu mani nekad pazinis. Es tikai lūdzu viņu, lai neliedz tev tādu pašu stāvokli cietumā kādu cars saviem ienaidniekiem. Un ko tu panāci? Tev pilnīgi taisnība. Man nevajadzēja. Bet es muļķi cerēju. Labi, aizmirsti to. Labāk pastāsti, kas notika ārpusē. Uz ielas saskrējos ar Smiļķi. Viņa teātrim dots mājiens no augšas nespēlēt Jūliju Cēzaru, jo tur uzstājoties pret vadonību. Trakāk nekā pie cara. Toreiz pat Marksa kapitālu drīkstēja izdot. Bet kas notiek ar mūsējiem, ar Bastiāni, ar Menderu, Buševicu? Vēl joprojām nīkst Liepājas koncentrācijas lēģerī. Nu, kā viņam tur iet? Nu, kaut ko taču tu dzirdi? Nu, tikai to, ko dabūju no Bastiāņu almas. Nometne kā nometne ar daundrāšu žogu, sargu turnīju ar ložmetējiem. Piedrautēts, ja ies žogam tuvāk pa 3 metriem, tad šaus. Citādi jau neeso tik slikti, saņemot avīzes un grāmatas, un ne jau tā kā tev, valsts noziedzniekam. Nu, viens man ir skaidrs. Mūsu valsts nav tik bagāta, lai mani te par velti barot mūžīgi. Tās parastais karā tav humors. Ienāk sarks. Apmeklējuma laiks beidzies. Man tikai viens teikums jānobeidz, vai jūs nevarētu lūdzu ārā pagaidīt? Kundze, es negribu jūs izvest ar varu. 8. aina. Pagājuši 5 mēneši. Advokāta Berģa birojas. Pie galda sēž Berģis. Aizels uzspiesties, kriem Klāra. Jūs, kur es teicu, lai es nākot tu līt, es tā nopaļos. Šam atvainojos, vajadzēja jau vienkārši pa telefonu, bet jūs jau zināt, kā šajos laikos. Tikai, lai jūs nomierinātu, jūsu vīra kungam nekas ļauns nav noticis. Berģis rakņājas pa papīriem, cilā vienu mapi, te otru.
Man te tik daudz to... Vai redzējāt uzvedumu atzimšanas dziesmais planādē? Kamēr man spīrs nīgs centrāla cietumā? Jā, dabūju brīvbiļeti. Citādi. Jūs bijāt? Biju. Kāpēc? Interesanti, ļoti pamācoši. Masu skati kā visiem diktatoriem. Labais sacenšas ar ļauno, kurš uzvarēs. Labais virsaits simbolizē vadoni, kurš cīnās ar kangaru. Vīru, kas vēl bez citiem grēkiem izgudrojas Latvijas saimu. Kangars beidzot mītiskā kārtā pazuda. Daži mēli saka, ka laikam ievietots Liepājas koncentrācijas lēģerī. Bet man šķita, ka viņa aizbiedēja lielie odu bari, kuras laikam jūsu vīra kungs bija pasūtījis. Tad nu, mēs visi kāvāmies, vadoni ieskaitot. Jūs taču steigā neaicinājāt, lai diskutētu par Munča Balagānu notiem. Tikai, lai jūs redzētu lietas komisko pusi. Aha, te nu ir. Beidzot, gandrīz pēc 5 mēnešiem man izdevās dabūt jūsu vīrkunga apsūdzības rakstu. Tiesas sēde arī nolikta. Man tagad bail jums vaicāt. Galīgs bleķis, ja es būtu tiesnesis, es vispār nepielaistu apspriešanai. Es ceru, ka jūs to domājat nopietni. Tikai nepriecājieties par agru, kauns teikt, bet vairāki mani kolēģi vadoņi aicināt sanākuši kopā, lai uzceptu šādu jaunu jurisprudences definīciju. Es varu iedomāties. Nē, kaut ko tādu jūs gan nevarat. Lūk, man te izgriezums no žurnāla. Tā autoritārās vadonības valsts vadonis ir reizē augstākais likumdevējs. Augstākais administrators, un tagad iegalmējiet šo, augstākais tiesnesis valstī, jo vadoņa augstākās varas dalīšana nozīmētu reizē ar to viņa varas aprobežošanu. Jūs jokojat? Gribat dzirdēt, ko saka jaunais viņa ieceltais tieslietu ministrs Apsītis? Bērģis meklē pa papīriem. Te nu ir. Tad paklausieties. Latvijas tiesām prezidents ir skolotājs un tiesību garants. Prezidenta runas, mācības un norādījumi, viņa idejas un centieni ir dzidrs avots, no kura smēlies latviešu tiesnesis un prokurors, lai labāk prastu svērt un taisnību rast. Ar to es jums gribēju teikt. Un ko raksta jūsu juristi? Par nožālu, bet tas vēl nav viss. Pēdējā juristu sanāksmē viens no mums pārcentamies uzrunāja vadoni ar vārdiem jūsu majestāte. Nožālojamā latviešu līdēja daba. Ak, Dievs! Ja es pareizi jūs sapratu, Paulam nav nekādu cerību. Tā nu gluži arī nav. Ir jau arī šis tas pozitīvs. Jūsu vīra kungs ir starptautiski pazīstams. Par viņa arestēšanu protesti ir iesniegusi starptautiskā internacionāla. Tāpat arī valdības demokrātiskajās ziemeļvalstīs. Zird, ka gaidāms liels ārzemju korespondentu pieplūdums. Viņi jau tagad salīdzina šo unikālo prāvu ar to, kas notiek kaimiņa Staļina valstī. Jūs tagad tikai runājat, lai mani nomierinātu. Nebūtnē. Tikai to, ka Ulmanis gribot, negribot būs spiests ar viņiem rēķināties. Tas, ka viņam bail no starptautiskās domas norāda fakts, ka uz jūsu vīra kunga prāvu būs, viņa būs slapena un aizslēgtām durvīm, kurā ārzemju prese netiks pielaist. Bet kā ar mani? Arī jūs nē. Bet es taču esmu viņa sieva. Žēl, bet tā ir vadoņa griba. Tad nu redzēšu jums jūsu tiesas koridorā. Cinītā kundze, vai es
kaut ko būtu piemirs? Bērķi kungs, es no pieredzes zinu, ka tiesāšana izmaksā lielu naudu. Mans vīrs tur pat jau 5 mēnešus ir cietumā un mani līdzekļi ir izsīkuši. Vai jūs apvainotos, ja es jums honorāru vietā piedāvātu pāris atlikušās gleznes un man vēl ir gandrīz nelietotu Kuznicova servīzu, kur es labprāt jums... Mīļā kundze, jūsu servīze saka, patiesībā man vajadzēja jūs jau informēt agrāk, bet darbā noslogots es to vienkārši piemirsu. Beļģijas parlaments šokāts par notikušo ir piešķīris lielāku naudas summu tiesas izdevuma sekšanai. Tas ieskaita arī manu honorāru. Devītā aina. Tiesas telpa. Ienāk pulkvedis palkavnieks ar 2 piesēdētājiem. Visi uniformās. Sēdieties. Prokurora kungs, lūdzu. Latvijā pastāvēja un darbojās Latvijas sociāldemokrātiskā partija, kuras praudusi par mērķi gāst Latvijā pastāvošo valsts iekārtu un tās vietā nodibināt socialistisko iekārtu. Latvijas sociāldemokrātija arī veda sistemātisku sadarbību ar komunistiem, lai ar pēdējiem nodibinātu kopēju fronti cīņai par saviem mērķiem. Politiskajai pārvaldei jau pirms vairākiem gadiem sāka ienākt ziņas, ka partija noteikti gatavojas uz bruņotām sadursmēm un dibina slēpenas kaujas organizācijas. Sakarā ar šiem apstākļiem izdarīta kratīšana Paula Kalniņa mājā Mežparkā, kur atrasti šādi ieroči. Iepakoti 78 Brauninga tipa revolveri ar patronām, 4 medību šautenes un 1 vācu šautenes durklis makstī, somu duncis un gumijas steks. Kara un iekšlietu ministri, pamatojoties uz rīkojumu par kara stāvokļa izsludināšanu 14. un 16. Punktu, ar savu šī gada 23. Oktobra lēmumu nodevuši šo lietu iztiesāt pēc kara laika likumiem. Pamatojoties uz sacīto, Latvijas pilsonis Pauls Kalniņš, 62 gadus vecs, apsūdzēts par to, ka viņš rīkodamies apzinīgi, glabājot savā dzīvesvietā ieročus, zinādams, ka šie ieroči nodomāti smaga nozieguma izdarīšanai, lai ielu cīņās ar ieročiem rokā pretoties karaspēkam, sagrābtu savās rokās valsts un pašvaldības iestādes, kā arī aizsardzības un satiksmes līdzekļus. Apsūdzēts 49. Pantā un 247. Apakšpantā aprakstītā noziegumā. Ņemot vērā smago apsūdzības raksturu, vai jūs, Pauli Kalniņa, vēlaties atzīt savu vainu šajos noziegumos? Godātais palkaunieka kungs, godātā tiesa, es stingros vārdos protestēju pret nelikumīgo apcietināšanu un tās burlesko veidu. Mani kā brīvības cīnītāji vairāk kā tik ratījuši cara žandarmi, bet tie tomēr ir izdarījuši to pieklājīgā veidā, neizdauzot logus. Par sociāldemokrātu partijas sadarbību ar komunistiem es dzirdu pirmo reizi no apsūdzības raksta, jo visai tautai un visām iestādēm līdz 1934. Gada 16. Maijam bija zināmi tie upuri, kādus Latvijas sociāldemokrāta partija ir nesusi par latviešu tautas brīvību un demokrātisko valsts iekārtu un arī tās darbu satversmes veidošanajā. Šajā sakarībā es gribētu cienījumai tiesai atgādināt zvērestu, kuru devu stājoties amatā. Apsūdzietas dzen politisku demagoģiju. Dodu atļauju pabeigt. Paldies, palkalniekungs. Mans zvērests stājoties amatā skan šādi. Es, Pauls Kalniņš, zvēru, ka viss mans darbs būs veltīts Latvijas tautas labumam. Es darīšu visu, kas stāv manos spēkos, lai sargātu Latvijas valsts un iedzīvotāju labklājību. Es turēšu svētu un ievērošu Latvijas satversmi valsts likumus. Satversmei
nav nekāda sakara ar notiekošo. Palkalniņ, dodu jums 3 minūtes. Paldies, Palkalniņ, kungs. Es turēšu svētus un ievērošu Latvijas likumus. Godātā tiesa, kā priekšsēdis visās pēdējās saimās, es šo zvērestu esmu vienmēr ievērojis un arī šajā skumjajā brīdī neesmu paredzējis šo zvērestu, ko deva Latvijas tautai laust. Uz apsūdzēto solu šodien kari tiesā nevajadzētu sēdēt man, bet citiem saimas deputātiem, bet gan tiem, kas patiesi pastrādājuši smagu noziegumu, laužot ar tautas asinīm izcīnīto demokrātisko satversmi. Apsūdzētais Kalniņkungs, es jūs saucu pie kārtības, jo jūs aizskārāt pastāvošo likumīgo valdību. Vārds Berģikungam. Priekšsēdēšu kungs, godātā tiesa. Pirms ejam tālāk atļaujiet man paskaidrot par tiem dažiem ieročiem, kas atrast Palkalniņa mājās bērniņos, viņam nezinot. Ieroči iegādāti 1927. Gadā par valsts līdzekļiem, lai nodrošinātu atsevišķas valsts iestādes, ja gadījumā nebūtu veicies apturēt fašistisko oliņa puču. Ieroču iegādi toreiz ierosināja ārlietu ministrs Fēliks Cielēns ar toreizējā ministra prezidenta Skujinieka atbalstu. Atļaušos piebilst, ka tas ir tas pats Skujinieks, kurš ir viens no galvenajiem apvērsuma atbalstītājiem un ir pašreizējais ministra prezidenta Ulmaņa biedrs. Priekšsēža kungs, apvērsumam nav nekāda sakara ar no lietu. Berģikungs, tiesa atzīst par pamatotu prokuratūras aizrādījumu. Turpmāk šo vārdu vairs nepieminiet. Turpiniet. Paldies. Praktiski ieročus sagādāja Lačplēša kara ordeņa kavalieris Sergejs Staprāns, saņemot par to 5000 latu. Tā kā oliņa pučs nerealizējās, tad ieroči tika izvietoti pa valdības atbalstu pa vairākām privātām mājām. Par ieroču esamību zināja tikai Cielēns, Bruno Kalniņš, Staprāns un tagadējais Ulmaņa vietnieks Skujnieks. Vai jums ir kāds apstiprinājums tam, ko jūs sakāt? Man ir. Manis teikto ar parastu daudz plašākā veidā apstiprinājis iepriekšējais Latvijas vēstnieks Francijā Fēliks Cielēns. Berģis pasniedz vēstuli. Es protestēju, ka tiesa pieņem kāda tur pavalstniecību zaudējuši anonīmu pilsoņu liecību. Atļaujos paskaidrot, ka jūsu anonīmais pilsonis Fēliks Cielēns ir bijušais saimas deputāts, saimas ārlietu komisijas priekšsēdētājs, bijušais Latvijas Republikas ārlietu ministrs un visbeidzot sūtnis un pilnvarotais Francijā, Spānijā un Portugālē. Palkavnieks pārskata vēstuli. Es neredzu šīs vēstules Francijas vēstniecības notariālo apstiprinājumu. Tiešneši kungs, šeit ir otra Cielēna vēstule, kas izskaidro, kādēļ paraksta apstiprinājumu trūkst. Tā adresēta jums, Palkalnieka kungs, gribēja jums nosūtīt šī dokumenta norakstu ar pašrocīgu parakstu, kas būtu apliecināts Latvijas vēstniecībā Parīzē. Bet par nožēlu tagadējais, nu pat ieceltais vēstnieks uz Ulmaņa rīkojumu pamata pilnīgi nelikumīgā kārtā atteicās manu parakstu apstiprināt. Ja jums rastos šaubas par šo dokumentu, lūdzu piezvaniet man uz Parīzi. Paraksts Fēliks Cielēns. Tiesas vīri paņem abus dokumentus un ilgi sačukstas. Beidzot, runā palkavnieks. Godātais Berģikungs, man žēl, bet mēs tomēr nevaram pieņemt šīs divas vēstules zināšanai. Legāli šis paraksts nav apstiprināts, un ja tagadējais vēstnieks Francijā, Grosvalds, valdības instruēts, nav parakstījis, tur jābūt labam iemeslam. Ulmaņa personīgais nāc. Par šo nepārdomāto izliecienu es jūs varētu uz vietas arestēt. Abas izskaidrojošās vēstules tiek noraidītas, un ieroču nelegālā glabāšana tiks iztiesāta kara tiesai
paredzētajā kārtībā. Pirmo liecinieku, Karčevska kungs. Mans pirmais liecinieks ir politiskās pārvaldes priekšnieks Frīdriksona kungs. Frīdriksons apsēžās liecinieka krēslā. Pastāstiet, Frīdriksona kungs, ko jūs zināt par sociāldemokrāta Kalniņa noziedzīgajām darbībām? Kā politiskās pārvaldes priekšnieks, varu tikai apstiprināt apsūdzībā teikto, ka sociāldemokrāta vadošās personas ar vienu ir uzsvērušas, ka sociāldemokrātiem un komunistiem ir kopējs gala mērķis. Un tāpēc jānodubina ar komunistiem kopēja fronte, kuras mērķis ir cīņa visiem līdzekļiem, pat ieročiem rokā gā startautisko buržuāziju, lai nodibinātu Padomju Republiku. Vai jūs varētu godājamai tiesai celt priekšā jau vienu dokumentu vai citātu no avīzes, kas apstiprinātu jūsu apsūdzību par sociāldemokrātu un nelegālo komunistu sadarbību? Man šādu rakstisku pierādījumu pie rokas nav, bet visai tautai ir zināms, ko viņi domā. Tādēļ tālāki pierādījumi nav vajadzīgi. Man šeit rokās ir notariāli apstiprināts dokuments, noraksts no Saeimas 29. Gada 5. Februāra sēdes, kurā komunists, un es uzsveru vārdu komunists, Janku saka, sociāldemokrātijas vājināšana mums jāuzskata par revolucionārās strādniecības galveno uzdevumu. Jātiek galā ar jums zociķiem, kuri nesat visi strādnieku aizstāvji, bet buržuāzijas aģentūra strādnieku kustībā. Frīdriksona kungs, kādi ir jūsu komentāri attiecībā uz šo norakstu? Tā kā man iepriekš nav bijusi dota iespēja ar šo dokumentu iepazīties, nekādu komentāru nav. Frīdriksona kungs, lūdzu miniet datumu, kad jūs iecēli šajā amatā. Šī gada 14. maijā. Un šajā īsajā laika sprīdī jūs bijāt tas, kas parakstīja apsūdzētā Paula Kalniņa aresta pavēli. Tā iznāk. Un kurš jūs šajā amatā dienu pirms apvērsuma iecēla? Vadonis. Paldies. Man vairāk jautājumu nav. Aicinu tagad politiskās pārvaldes aģentūras vadītāja Štiglica kungu. Štiglics apsēžas. Jūs zvērat, ka tas, ko teiksiet, ir tīra patiesība? Zvēru. Lūdzu, pastāstiet tiesai par saviem novērojumiem. Varu apliecināt. Tāpēc man ienākušajām, pilnīgi drošajām, slepenajām ziņām, kuras es gan drošības dēļ taustāmā veidā nedrīkstu tiesas priekšā celt, ir skaidri redzama sociāldemokrāta noziedzīgā darbība visā Latvijas pastāvēšanas laikā. Politiskai pārvaldei jau pirms daudziem gadiem ir ienākušas ziņas, ka sociāldemokrāti noteikti gatavojas uz bruņotām sadursmēm un dibina arī slepenas kaujas organizācijas, kuras apgādā ar kaujas ieročiem. Tiglica kungs, cik ilgi jūs esat bijis šajā atbildīgajā amatā? 2 mēnešus. Jūs runājat par sociāldemokrātu noziedzīgo darbību visā Latvijas pastāvēšanas laikā. Kā jūs to zināt, ja esat darbā bijis tikai 2 mēnešus
Un jūsu iecelšana šī postenī notikusi 4 mēnešus pēc šiem šķietam izdarītiem noziegumiem. Mums ir uzglabājušies dokumenti, ziņojumi, liecības. Dokumenti, ziņojumi, liecības? Man šeit ir ar zvērestu pie notāra apstiprināta iepriekšējā 14. maijā atstādinātā ilggadējā politiskās pārvaldes priekšnieka Ozoliņa apliecinājums, ka viņš par šādiem dokumentiem, ziņojumiem, liecībām nekad neko nav dzirdējis. Erģis vicina dokumentu. Kā jūs to izskaidrot, Štiglics kungs? Ko Ozoliņš arī teikt? Šādi dokumenti ir tikai man valsts drošības dēļ nav atļauts šādus dokumentus rādīt. Paldies! Jūsu noslēpumainība liek man domāt, ka šādu dokumentu vispār nav. Tas viss. Pērģikungs, par šo prokuratūrai apvainojošo komentāru es jums uzlieku administratīvu sodu 500 latu apmērā. To, Palkaunieku kungs, es jums ar prieku samaksāšu. Man ir vēl vairākas ar zvērestu apstiprinātas liecības, kuras visas kā viens apgāž Karčevska kunga apgalvojumus. Sākšu ar Saeimas deputātu un bijušo finanšu ministru Valdemāru Bastiāni. Tiesa, uz stingrāko protestēju. Bastiānis gan ir nu pat kā no apcietinājuma izlaists sociāldemokrāts. Tiesa noraida prokuratūras iebildumus. Berģi kungs, turpiniet. Lapu pēc lapas. Kā nākamais zem zvēresta, kurš apliecina sociāldemokrātu nevainību, ir skolotājs, rakstnieks, bērnu draugs Hermanis Kalpiņš. Tad Rīgas pilsētas domas sirmais priekšsēdis Kārlis Dēķēns, ilgadējais valsts kontrolieris Roberts Ivanovs, bijušais ministru prezidents Pēteris Juraševskis, bijušais uz laiku arestētais Saeimas vicepriekšsēdis Biskaps Rancāns, ilgadējais politiskās pārvaldes priekšnieks Valdemārs Ozoliņš un visbeidzot bijušais valsts prezidents Gustavs Zemgals. Ir vēl arī citi, kurus nododu godājumai tiesai apspriešanai. Tie visi, Palkalnieku kungs, apgāž prokurora melus un pierāda, ka Paula Kalniņa tā sociāldemokrāta partijas nevainība. Visi šie cilvēki ir gatavi mutiski apstiprināt manis teikto. Trūks tikai bijušā Saeimas deputāta, ārlietu komisijas priekšsēdētāja, bijušā ārlietu ministra un sūķa Francijā Fēliksa Cielēna, kuram atgriešanās Latvijā ir liekta, jo viņam nelikumīgi bez tiesas lēmuma ar Ūmaņa pavēli ir atņemta Latvijas pilsonība. Un vēl, kura liecība tiesā šaursirdīgi noraidīta, lai Dievs stāv mums klāt un tiem, kas šo tiesu organizējuši. Par tiesas noniecināšanu jums, Berģi kungs, tiek piespriests mēnesis arestā. To nosacīti atlaižot. Un tagad man jums, Kalniņa kungs, ir pāris jautājumi. Es ceru, ka jūs apzināties, ka esat zem zvērsta. Pulkvērš kungs, es to apzinos. Kā izriet no prokuratūras apsūdzības, tad sociāldemokrātu parta ir vienojusies ar komunistiem, lai ar varu gāstu pastāvošu iekārtu. Es gribētu dzirdēt jūsu komentārus attiecībā uz šo apsūdzības punktu. Godātā tiesa, tieši sociāldemokrāta partija bija tā, kas atskaldīja komunistiem strādnieku masas, tā padarot šo Latviju bīstamo partiju par nenozīmīgu grupiņu. Bet mērķis taču jums bija viens – buržuju republikas gāšana. Nu, miniet man vienu sociāldemokrāta vārdu vai publikāciju, kurā tas būtu rakstīts. Man šobrīd tādu pie rokas nav, bet es uzdošu prokuratūrai tādu sameklēt. Apsūdzībā minēts,
ka jūsu mājā atrasta kaste ar revolveriem? Es par šiem ieročiem neko nezināju, kurus, kā vēlāk izrādījās, pirms 7 gadiem bija apņēmies uzglabāt mans dēls Bruno. Jūs nezinājāt? Neticami. Es savu dēlu mājā biju ievācies tikai pirms dažām dienām, un par šiem ieročiem zināju tikai daži cilvēki, ieskaitot tagadējo premjervietnieku Skujinieku kungu. Un šie ieroči tika iepirkti kādam nolūkam? Lai aizsargātu Saeimu, Latvijas demokrātiju un tautas izcīnīto Satversmi. Es nesaprotu, pret ko? Godātais palkauniekungs, atcerieties 1927. Gadu, kad draudēja fašista Oliņa apvērsums, tāpat mēģinājums uzspridzināt laikraksta sociāldemokrātas spiestuvi, un kad daļu preses aicināja Latvijas sakot Lietuvas, piemēram, likvidēt esošo Satversmi un ieviest nacionālu diktatūru. Un kur tad vēl paliek Maskavas finansētās komunistu bandas? Bet tas taču, Kalniņa kungs, ir policijas vai armijas uzdevums? Piedodiet par iejaukšanos, bet policists, kā jebkurš īsts Latvijas patriots, ir gatavs ar savām asinīm aizsargāt savas valsts karogu, nevis zociķu partijas sarkano lupatu. Prokurora kungs, lūdzu bez starpsaucieniem. Kalniņa kungs, kā jūs attaisnojat faktu, ka jūsu partija aizstāja Latvijas nacionālās krāsas ar sarkano? Nacionālās krāsas nekad nav bijušas aizstātas, bet demokrātiskajā Latvijā katra organizācija var izvēlēties savu privāto karogu, to atļauj likums. Tā kā kara stāvoklis ir izsludināts ar atpakaļiešu datumu, tad sveša karoga lietošana ir valsts noziegums. Paldies, Kalniņa kungs! Lai tiesa varētu spriesties, lūdzu visas nepiederīgās personas atstāt šo telpu. Paliek tikai jūs, Fridrihsona kungs. Pagaidiet, Kalniņa kungs, man no manas puses jums vēl viens jautājums. Kā jūs izskaidrojat savu kādreiz teikto, ko esat vairāk kārt atkārtojis? Neatkarīga Latvija nav mūsu mērķis, bet tikai līdzeklis mūsu mērķu sasniegšanai. Kā jau komunists? Atļaujiet, palkauniekungs, šo demagoģisko interpretāciju ir izdomājuši mani politiskie pretinieki, izraujot teikumu no konteksta. Patiesībā ar teikto es domāju, ka Latviju tauta varēs zelt un plaukt tikai tad, kad visā Eiropā plauks un zaļos tās demokrātiskās un sociālās taisnības idejas, par kādām esmu cīnījies šeit Latvijā. Tikai tad latviešu tauta būs droša citu tautu saimē. Komunists paliek komunists! Bez starpsaucieniem, Karčevska kungs. Paldies, Kalniņa kungs. Lūdzu nepiederīgos tūlīt atstāt šo telpu. Nepiederīgie aiziet. 10. aina. Tiesa zāles priekštelpa, kur gaida Klāra. Tiesa izved Paulu Kalvinu saslēgtu dzelžos. Viņam seko Bērģis. Tādas bailes kā šobrīd. Es neesmu pārdzīvojusi pat cara laikā. Nu, nost jau nešaus. Uz Latvijas Sibīrijas nav. Ko jūs domājat, Bērģa kungs? Jūs taču viņus iznīcinājāt. Juridiski var būt, bet faktiski tas ir valdības un vadoņu rokās. Ja grib, vienmēr var atrast kādu punktu, lai notiesātu. Jūs vienīgi varētu glābt ārzemju preses komentāri. Nu, pat kā tikai vakar saņēma izgriezums no Zviedru avīzēm, tie raksta, ka prāva pret jums esot komēdijas, nesot civilizētas valsts cienīga. Nu, es šaubos, vai tas ko līdzēs. Mana dzīve jau tāpat iet uz otro pusi, un viņi var man vairs daudz izdarīt. Man tikai bailes par dēlu, Bruno. Viņam dzīves labākā daļa vēl priekšā. Tā kā viņš nav starptautiski pazīstams, tad par nožālošanu man šķiet, ka viņš būs tas izvēlētais upurijērs. Pučam vienmēr vajadzīgs kāds
ilgtermiņa ieslodzītais, lai no jauno iekārtu mūsu naivās tautas acīs padarītu sagramojamu? Bruno vienmēr ir bijis pārāk ass un kategorisks. Kā jau visi jauni cilvēki. Miera laikā viņš miertiesā dabūtu nu, augstākais 100 latu naudas sodu vai, ja tiesnes sevišķi nelabvēlīgs, tad kādu dienu arestā, bet tagad karja laikā. Paveras durvis, un tajās parādās Fridriksons. Kalniņkungs, tiesa gatava pasludināt savu spriedumu. Fridriksons ieved Paulu tiesa zālē. Klāra, Berģis, nesaka ne vārdu. Klusums. Pēc brīža parādās Pauls ar brīvām rokām. Viņam seko Fridriksons. Pauls Klāra apkampjas, prieka, smieka. Lūdzu, visus nepiedarīgos atstāt šo telpu. Lai varētu attaisnotam deputāta kungam nodot likumā paredzētās instrukcijas. Klāra un Berģis aiziet. Paliek Pauls ar Fridriksonu. Jums jāpateicas žēlsirdīgajai tiesai un vadonim, ka tikāt attaisnots, tie droši vien gribēja saglabāt Latvijas labo slavu. Protams, mans lēmums būtu citāds. Bet ko nu? Tagad pirms ejiet mājās, jums instrukcijas. Kādas instrukcijas? Es nesaprotu. Jums vismaz reizi nedēļā būs jāpiereģistrējas policijā. Bet man taču attaisnoja. Formāli. Tādēļ lieku jums pie sirds, ka nedrīkstat nodarboties ar politiku vai atklāt sabiedrisko darbu. Policija arī uzmanīs, vai jūsu mājā nesenāk bijušo bankrutējušo politiķu apspriedas. Jums līdz turpmākam nolieks rakstīt presē, izdot grāmatas vai lasīt publiskas lekcijas. Nu, jūs tagad padarāt mani par nepersonu. Nu, kā lai es atbildu tautas priekšā par melīgajām baumām un apvainojumiem, ko kopā ar presi tagad izplata jūsu aģenti? Mēs dzīvojam brīvajā Latvijā. Tādēļ nav vadoņa spēkos apturēt to, ko tauta runā savā starpā vai presa raksta. Tādēļ no savas puses ieteicu jums izaicinoši nestaigāt gaišā dienas laikā. Pa galvenajām Rīgas ielām un bulvāriem, kur jūs pazīst. Tad tas nozīmē visu pilsētas centru? Toties teātrus un operas drīkstat apmeklēt, izņemot pirmizrādes, kurās varētu ierasties vadonis, un tā radīt viņam nepatīkamu situāciju. Ja vēlaties izbraukt uz ārzemēm, tad jums iepriekš jāpiereģistrējas manā birojā. Un es arī personīgi nolemšu, vai jums dot atļauju izsniegt ārzemju pasi. Tagad, ja to visu ievērosiet, jums nekādas grūtības neradīsies. Bet kā ar ārsta praksi? Man taču no kaut kā būs jādzīvo. Vādonis jums piešķirs nelielu pensiņu. Un pensionāri taču savā profesijā parasti nestrādā. Varat gan pieteikties veselības departamentā, lai saņemtu speciālu atļauju. Bet ņemot vērā jūsu politisko pagātni, es šaubos. Un tagad atļaujiet man jūs apsveikt ar labvēlīgo iznākumu. Ceru, ka arī nākotnē uzturēsim daudzīgas attiecības. Fridriksons iztiek roku sveicienam, bet Pauls to nesaņem. Pauls Kalniņš atlikušos Latvijas neatkarības gadus nodzīvojis kā nepilsonis.
bolševikiem ienākot, viņš atteicās ar tiem sadarboties kā iemeslu, minot zvērestu, ko nodevis Latvijas satversmē. Vācu frontei sabrūkot, evakuējas uz Vāciju, kur īsu laiku atsāk savu ārstu praksi. Mira 1945. gadā Austrijā. Klāra pēc vīra nāves pārcēlās uz Zviedriju, kur sarakstīja atmiņu grāmatu Liesmainie gadi. Abu Kalmiņu dēlu Bruno notiesāja uz 3 gadiem pārmācības namā, pēc soda izciešanas izraidīja no Latvijas. Un Ūmanis, padzirdējis par Paula Kalniņa attaisnošanu, viņš dusmās izsaucies. Būtu viņam kaut vismaz vienu dienu piešķīruši. Vienu. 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 Divi tūkstoši divdesmitais gads.